Sveicināti raidījumā bez robežām studijā Inga Čekša Ratniece. Šī gada februārī Eiropas parlaments ir pieņēmis rezolūciju par Eiropas Savienības velo satiksmes stratēģijas izstrādi uzsverot, ka velo transportu ir jāatzīst par pilntiesīgu transporta veidu. Kāda pašlaik ir reālā situācija, kādas ir problēmas jārisina šajā sakarā un kas jau ir izdarīts? Šoreiz raidījumā velo braucēju viedoklis. Tādējādi es tiekos ar Eniju Kaņepēju un Jāni Ieleju no Skanstes velo kluba. Sveicināti! Ko nozīmē velo transports kā pilntiesīgs transporta veids uz ceļa un cik reāli pastāv iespēja, ka mēs Latvijā velo transportu praktiskā nozīmē varētu atzīt par pilntiesīgu transporta veidu? Es gribētu teikt, ka velo transports pilntiesīgs satiksmē būtu tanī brīdī, kad gan velo braucēji, gan autovadītāji, gan arī kājām gājēji spētu kopistiski pieņemt, kad ir tāda kustība, ir velo braucēji, kuri ievēro noteikumus, kuri respektē citus dalībniekus, ir autovadītāji, kuri ievēro noteikumus, respektē citus dalībniekus un kājām gāja tieši tāpatās. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs Latvijā noteikti varam nonākt līdz tam, kad velo braukšana ir oficiāla satiksmes velobraucēju satiksmes dalībnieki pilntiesīgi, kad viņi drīkst piedalīties satiksmē, kad nav ierobežojumi kaut kādi saistībā ar to, kad kaut ko nedrīkstētu. Jā, jūs jau teicāt nonākt, bet tomēr nepieciešams būtu laiks, lai mēs nonātu līdz tādu konkrētam šim rezultātam. Nu, jā, nu tas ir tāds diezgan es teiktu, ļoti grūts ilgs darbs, kas cilvēkiem stāstīt, mācīt, izglītot cilvēkus par to, kā uzvesties uz ceļa, lai būtu, tā teikt, droši gan visiem dalībniekiem, kā vispār, kā rīkoties uz ceļa, kā nodrošināt sevi ar nepieciešamo inventāru, lai arī riteņbraucēji paši justos droši uz ceļa, tā kā es domāju, ka ir nepieciešams vienkārši laiks un turpināt cilvēks izglītot, un jo vairāk būs aktīvu cilvēku, kas iesaistās gan velo braukšanā, gan arī papildus izglītošanā, jo ātrāk tas notiks. Enija, kāda ir jūsu iespaidi? Es līdzīgi kā Jānis piekrītu, ka šis, ka velobraucējs ir tāda oficiāla sastāvdaļa no ceļa satiksmes, ir pavisam noteikti iespējams. Tomēr jāiezīmē, ka līdz šī mērķa sasniegšanai ir vairāk tādi būtiski punkti, kas būtu jāveic tādi kā mājasdarbi. Jānis jau iepriekš minēja pirmkārt sabiedrības izglītošana, kas šobrīd jau notiek, dažādi gan autovadītāju izglītošana par šo te apdzīšanas attālumu, piemēram, gan velobraucēju izglītošana, jo arī velobraucējiem ir nepieciešamas tiesības. Bet manuprāt, šī Eiropas Savienības Eiropas parlamenta pieņemtā rezolūcija ir tāds solis pareizajā virzienā, jo visnotaļ riteņbraukšanas sporta attīstība, uzmanības pievēršana šim transporta līdzeklim kā dabai draudzīgai alternatīvai, visnotaļ pozitīvi ietekmēs gan infrastruktūras attīstību, gan sabiedrības redzējumu. Un jo populārāks kļūs šis transporta līdzeklis un riteņbraukšana kā tāda, jo pazīstamāk tā kļūs sabiedrībā, vairāk cilvēki pieņem šo ideju, ka riteņbraucēji atrodas uz ceļiem, jo mums būs lielākas iespējas panākt labvēlīgāku vidi, labvēlīgāku attieksmi, tātad drošas braukšanas ieviešanai arī mūsu valstī. Cik jūs gadu dotu tāt, lai šī mērķis sasniegtu, cik būtu gadu nepieciešami? Ir grūti spriest, ir tiešām šādu termiņu novilkt, manuprāt, ir grūti, jo, pirmkārt, ja šis, tas, ko es varu atzīmēt, ir, ka, ja tas ir sācis
šī rezolūcija ir sākusi kustību starptautiskā līmenī. Tas noteikti pievērsīs mūsu politiķu uzmanību, jo tas tomēr nāk no Eiropas parlamenta. Līdz ar to iespējams, ka tiks pieņemts kādas papildus normas, kā jūs jau minējāt arī iepriekš dažus punktus, kas var palīdzēt tiekties šo mērķi, cik ilgā laika posmā. Tas daļai ir atkarīgs no sabiedrības, daļai no tāda likumdevēja un izpildvaras puses, bet domāju, es cerētu uz tuvākajiem gadiem, tomēr, manuprāt, šeit ir būtisks darbs tādā sabiedrības arī attieksmes mainīšanā un paradumu šķelšanā. Ja jums būtu abiem jāvērtē šobrīd, cik populārs un cik vispār aktuāla Latvija ir velo kustība, nu, ņemsim skalu no 1 līdz 10, tātad 1 ļoti masu un 10 izcili. Cik jūs dotu balles šai situācijā, Latvijas situācijā? Tas tāds interesants vērtējums, ja mēs salīdzinām ar, nezinu, gadiem 11 atpakaļ, tad noteikti ļoti daudz, bet ja mēs salīdzinām ar Eiropas citām valstīm, tad es teiktu, var būt knaps četrinieks vēsošā situācijas. Nu, pieņemot, kad Rīga ir salīdzinoši tālāk tikusi, tad reģioni man šķiet, ka ļoti atpaliek. Ir dažas pilsētas, kur ir tas attīstīts, bet tā man šķiet, ka reģionos ir ļoti, ļoti no tālu līdz tam no patiesībā. Ennī, kāds jūsu vērtējums ir? Līdzīgi kā Jānis, grūti tā novērtēt skaitļos. Manuprāt, mēs ejam uz augšu šajā ziņā. Ja es arī pirms pāris gadiem liktu tādu zemāku atzīmi, tad šobrīd jau gribētos vērtēt augstāk un būt optimistam un likt arī augstāku vērtējumu, kā Jānis saka. Arī skatoties uz šī brīža veidoto politiku, Latvijas sporta politiku veidoto, kas ir uz masveidību, un tātad jaunieši iesaistās arī domāju, ka ritembraukšanas šie skaitļi augs. Un, nu jā, es gribētu likt kādus 6 vismaz. Bet jārūpējas par velo drošību, es domāju, tas ir tas tā prioritāte no dažādiem aspektiem šo te drošību, es domāju, un tad arī varam mērķēt uz augstākiem vērtējumiem un skaitļiem. Eiropas tāda parlaments arī ir iezīmējis tādas šīs problēmas, kas kopumā Eiropā ir raksturīgas saistībā ar velo kustību, proti, kāpēc nepieaug strauji tātad velo lietotāju skaits, jo nav drošu velostāvvietu, velobraukšanas joslu trūkums, kā arī zādzības notiek, jo nav novērošanas šo pasākumu. Kas Latvijā ir tas aktuālākais, tās aktuālākās problēmas? Nu, es teiktu, ka šobrīd noteikti cilvēku bailes atrasties uz ceļa uz velospēdu. Tāda attiecīgi tāda velo joslu trūkums. Jo mums, diemžēl, ir, ka mēs visu laiku atgriežamies pie tā, ka mums ir problēmas ar kultūru uz ceļa. Un ja mēs skatāmies statistikas rādītājus, tad viņi ir bēdīgi. Es tieši paskatījos, kad pagājušā gadā, es nemaldos, ir cik 17 bojā gājuši cilvēki uz mūsu ceļiem ar velospēdis tieši. Kas nav maz skaidrs priekš mazās Latvijas. Tā kā tas ir tas, es domāju, ka svarīgākais iemesls, ja jo būs drošāk braukt uz ceļiem, cilvēki vairāk izvēlēsies braukt ar velospēdu, jo, protams, kad ir pilsētās, es pieļauju, Rīgā ir lielāka tā problēma ar zādzībām un tādām lietām, bet man šķiet, kad reģionos tā problēma nav tik liela, un attiecīgi arī vairāk ir tieši tās bailes uz ceļa atrasties. Tā drošība ir pats primārais, un tad jau pārējais gan velostāvvietas, gan šī joslu trūkums. Nu, kā jūs vērtējat, Enijā? Jā, man tas uzskats ir šobrīd tieši tāpat kā tāds pats kā Jānim, jo tiešām atrašanās uz ceļa kā velobraucējam, pati esmu izbaudījusi pēdiņās runājot
to sajūtu, kad tev kāds fūra, kāda smagā automašīna nobrauc gar pašu plecu. Tas nav patīkami uz tā šaurā ceļa, tu nevēlies atgriezties. Līdz ar to es domāju, ka riteņbraucējiem, kas tikko varbūt ir iecerējuši uzsākt savu velosipēdu tādu piedzīvojumu, kā es to sauktu, tas attur, tas noteikti attur. Tas pats pilsētās, piemēram, kāpēc nepārvietojas uz darba vietām, tuvumā ar velosipēdu, arī šis te trūkums, kur var droši pārvietoties. Manuprāt, jā, Jānis jau lieliski iezīmēja šo problēmu, un es arī šobrīd varbūt varētu arī to, par to kultūru runājot vēl atzīmēt, ka šeit jāatzīmē gan no velosipēdistu puses, ja riteņbraucēju puses, dažreiz arī pieklibo tas, kā tiek ievēroti šie te, es neteiktu, kā tiek ievērot noteikumi, bet vienkārši tāda savstarpējā saskarsme ar autobraucējiem, no autobraucēju puses atkal tas pats, un tas arī ir jāmācās, jāizglīto sabiedrība, kā to mainīt, un tas ir tas, pie kā jāstrādā, manuprāt. Tātad šī trīs puses sadarbība proti autobraucējs, velobraucējs un gājējs. Kā šo komunikāciju sekmēt, risināt šo problēmu, nu, lai tās reāli arī nebūtu? Ja jo šīs problēmas nebūs, būs drošāk. Man būtu gan jau, ka divi pieteikumi. Pirmais tas būtu pilnveidot apmācības programmu, kas ir šobrīd, lai saņemtu gan velo vadītāja apliecību, gan auto vadītāja apliecību, iekļaujot tajā tieši šo te informācijas pasniegšanu arī vairāk par šo cieņas izrādīšanu uz ceļa. Un otrām kārtām tās noteikti ir publiskas akcijas, es nezinu, CSDD rīkotas, tieši tāpat kā par dzērāju šoferiem organizēt, tieši tāpat par nu, regulāri vairāk stāstīt cilvēkiem par šiem te negadījumiem, kas notiek, kādas ir sekas, un ka varbūt labāk tomēr nedaudz piebremzēt, nu tas informatīvās akcijas organizēt vairāk. Un iesaistīt. Kā šobrīd tām akcijām informatīvām sajūta, ka viņi vispār ļoti maz ir? Tā arī tāda sajūta ir, jā, kad šķiet, kad bija pagājušajā gadā vai aizpagājušajā gadā, tas liekas, kāds vien, kad pateikt, kad vienu brīdi bija tas stāsts par to vienu metru kaut kur parādījās, bet tā bija tāda īslaicīga tāda aktivitāte, un viņa ir pazudus, un šobrīd jau nekāda komunikācija tā īsti nenotiek, līdz ar to tā ir tāda problēma, kas būtu jāaktualizē noteikti, un jāiet uz priekšu, un jāmēģina dabūt vairāk tā informācija ārā cilvēkiem, lai viņus informētu par to. Īpaši uz lielu, es domāju, tieši uz lielceļiem būtu vairāk plakāti par velo braucējiem, kad uzmanieties, tur nezinu, esiet prātīgi. Nu, pieņemsim, labs piemērs ir Siguldas pilsēta, kur ir ļoti sakārtots, tur man šķiet ir atsevišķi ielas, kur ir priekšroka tiek dot velobraucējiem, un tas jau vien parāda, kad tas kaut kādā veidā, nu, tomēr māca nedaudz to sadarbību starp satiksmes dalībniekiem. Tā kā es domāju, ka jo vairāk būs pašvaldības aktīvas, CSDD būs aktīvi, jo arī vairāk būs velobraucēji un vairāk būs, kā sacīt, jāsaka, tā kustība attīstīsies. Enī, kādi būtu jūsu ieteikumi? Atgriezīšos arī pie tām pašām tiesībām šīs savstarpējās sadarbības uz ceļa teikumu tāda implementēšana tiesību kārtošanā, manuprāt, būtu būtisks punkts, kas palīdzētu. Manuprāt, arī velosipēda tiesības būtu nepieciešamas obligāti vai vismaz kāds kurss, kas ir jāiziet velobraucējiem, jo tas arī ir būtiski. Cik jūs paši šobrīd esat gatavi ikdienā attiekties no automašīnas sabiedriskā transporta, lai pārvietotos velosipēdu? Ir tā, ka, kā jau mēs iepriekš runājam, tad es esmu iepriekš arī uzbraucis ar velosipēdu, kur darbs man ir 15 km no mājām, un tā nav
bijusi problēma. Manā gadījumā man nav bijusi problēma braukt arī pa šoseju lielo, patiecīgi, tā kā, nu, ir visādi gadījumi, bet es domāju, ka, un es, mans uzskats ir, ka jo vairāk par to runās, jo vairāk cilvēki būs gatavi braukt, un cilvēki arī brauks ar velosipēdiem, jo šobrīd, nu, man personīgi sajūta, ka tie velosipēdi kļūst arvien pieejamāki, un velobraucēji parādās arvien vairāk uz ielām, un es esmu pārliecināts, ka ar katru gadu viņi būs arvien vairāk, un ja man pašam jāsaka, tad man braukšana ir hobijs, es velobraukšanu vairāk nodarbojos, kā viņi kaut kādi izdomāti, ir kaut kādi dzīvē mērķi, liekas, ko varbūt vajag sasniegt, vai es nezinu, ko gribas sasniegt, un tad manā šī ikdienas plānā šīs te brauciens uz darbu šobrīd varbūt tieši dotajā brīdī neiezīmējās kā velosipēdu izmantošana, bet es domāju, ka nākotnē tas ir pilnīgi reāli, ja darba vieta ir sasniedzama attālumā ar velosipēdu, un ja tie nav 30 vai varbūt vairāk kilometri, tad noteikti to izmantot kā opciju. Cik tie varētu būt kilometri uz vienu pusi? Es domāju, līdz 20 kilometriem tas būtu ļoti normāli. Tas būtu aptuveni mierīgā tempā braucot, tās būtu, nu, tā baudot dzīvi stunda vienā virzienā, un tas, es domāju, ka tik daudz mēs varam atļauties laika. Vienī, jūs būtu gatavi atteikties no transporta cita pa labu velotransportam un izbaudīt šo dzīvi, nu, stundu braucot uz darbu? Šeit, manuprāt, ir vairāki apstākļi jāņem vērā. Lai arī labprāt izmantot velosipēdu, šobrīd mana dzīve aizrita galvaspilsētā, un lai es dotos no savas mājvietas uz savu darba vietu, man tomēr ir jāskatās, vai tas ir droši. Šajā mirklī, ziemas apstākļos, piemēram, es nepieturēšos pie velosipēda izmantošanas un izmantošu sabiedrisko transportu. Vasaras apstākļos tad jau skatīsimies. Bet, manuprāt, tas, kas ir jāmin, ir pirmkārt, viens ir attālums, otrs ir, cik darba vietas ir gatavas nākt pretī velobraucējiem. Respektīvi, iepriekšējā darba vietā bija nodrošinātas gan dušas tiem, kuriem patīk aktīvāks dzīvesveids un izvēlas šo te dabai un veselībai draudzīgāko alternatīvo transportu, ja velosipēdu, bija nodrošināts, kur šos velosipēdus novietot. Tātad, Tas ir būtisks punkts, lai mēs nesaskaramies ar velo zādzībām vai tādu diskomfortu, ja tu šo velo vēlies izmantot, lai nokļūtu līdz darbam. Tas ir tas, kas man nāk prātā, un arī līdzīgi, kā Jānis saka, man ritembraukšana ir vairāk hobijs, ir ieplānoti treniņu laiki, kas ir nereti pēc darba laika, vēl ir šis treniņu laiks un brīvdienās, un tāpēc tas ir tādā citādākā līmenī varbūt, un braukšana uz darbu ar velosipēdu tāpēc varbūt tiek atlikta, bet noteikti vasaras mēnešos es domāšu arī par velo izmantošanu. Eiropas parlaments atzīmē, ka ritiņu braukšana ir palīdzēt veikt pārēju uz vidē draudzīgu ekonomiku, proti veidojot vairāk velosipēdistiem paredzētu joslu un velosipēdu novietņu, kā arī mazinot PVN velosipēdu iegādēju arī nomai un remontam. Cik jūs prāt, tas ir būtiski? Šī tāt mazināt PVN velosipēdu iegādēju un tamlīdzīgi? Nu, velosipēds patiesībā jau nav lēts prieks, ja mēs tā skatāmies. Es domāju, ka tas, ja tiek samazināt nodokļa iegādēji, tas tikai būs pozitīvs rādītājs. Cilvēki vairāk izvēlēsies, izvērtēs, kad viņiem izdīgāk ir braukt ar velosipēdu darbu, pieņemsim. Nu, tas būtu tas svarīgākais noteikti, jo izklaidēji šķiet, ka mūsu dzīves līmenis, man gribas domāt, ka tomēr uzlabojās, ja mēs tā skatāmies, un cilvēki arvien vairāk spēja atļauties velosipēdus, mums parādās lietot velosipēdu no Eiropas kaut kādi, kas ir par ļoti pieejamām cenām, un
gana labi, lai pārvietotos no punkta A uz punktu B. Tā kā tas PVN atspējs būs, es domāju, ka vēl tas būs papildus motivators tam, kad cilvēki izvēlēsies šo transporta līdzekli kā pārdošanās līdzekli. Un būtisks faktors noteikti būs arī, kāda situācija būs ar transporta līdzekļiem, ar degvielas cenām, jo augstāka būs degvielas cena, jo vairāk cilvēki skatīsies uz alternatīviem pārvietošanās līdzekļiem, un velosipēds būs viens no pirmajiem, kas varētu būt kā iespēja ļoti diezgan daudz ietaupīt naudu. Tā kā es teiktu, ka šie te atvieglojumi, tas ir apsveicami, un to vajag darīt. Protams, kā arī jūs sākumā minējāt, kad vajag turpināt attīstīt velo joslas, tas arī ir būtiski, lai palielinātu velobraucēju skaitu. Enija? Es būtu piesardzīgi raugoties uz šo te nodokļu samazināšanu kā efektīvāko līdzekli velobraucēju piesaistei. Noteikti tas kādai daļai sabiedrības nāktu par labu, tomēr es atkal liktu uzsvaru uz drošas braukšanas no tātad nepieciešamību, kā arī šo velo joslu izveidu, velo infrastruktūras attīstību, pieejamāku riteņbraukšanas sportu jauniešiem, piemēram, bērniem, jauniešiem, viņu piestam, jo, manuprāt, riteņbraukšana ir tas sporta veids, kurā tiešām iegūt, sasniegt tādu tiektiedrības veselības mērķi, iesaistot pēc iespējas vairāk cilvēku. Tas nav tāds mazi cilvēku loka sporta veids. Un, jā, nu, manuprāt, tie galvenie punkti būtu infrastruktūras un tādu ceļa izbūves attīstības veidošana, tas ir viens. Otrs atbalsts bērniem, jauniešiem, kas vēlas iesaistīties riteņbraukšanā sākuma posmā, vienalga, cik nopietni šeit neiet runa, iet uz pavisam profesionālo sportu, bet vienkārši sākt fiziski kustēties un doties uz šīm te dažādām nodarbībām un treniņiem un kaut kā tā. Un tad šie nodokļu mazināšana un atsevišķie punkti, tādi jau detalizēti nāk pēc, prāt, tie nav tie paši efektīvākie līdzekļi, kā uzrunāt sabiedrību. Jā. Eiropas parlamenta deputāti arī aicina komisiju 2024. Gadu, proti nākamo gadu, pasludināt par Eiropas velotransporta gadu. Jūsuprāt, kādi pasākumi aktivitātes būtu liederīgi šajā gadā rīkot? Manuprāt, tas noteikti nav tikai par kādu profesionālo sportu vai tā, tas ir par riteņbraukšanu, kā jau Eiropas parlaments min, dabai draudzīgu alternatīvu, veselībai draudzīgu alternatīvu. Līdz ar ko, es domāju, ka tas ietver. Lielais mērķis ir popularizēt šo sporta veidu, gan jau esošajiem sportistiem, lai ir vieglāk piesaistīt varbūt līdzekļus šī sporta veida attīstībai, gan arī sabiedrībai kopumā. Un galvenie varbūt notikumi vai attīstības, domāju, kā jau sarunas sākumā minēju, ja tas skatāmies uz politisko līmeni, varbūt mainīsies, varbūt tiks mainīti kā normas, kas atvieglos šo te ritembraukšanas infrastruktūras attīstību, bet Latvijā, es domāju, runājot no tāda sportista viedokļa, arī sacensību skaits mums gan jauniešiem, gan amatieru līmenī palielinās, pat, piemēram, nu pat runājos ar Latvijas ritembraukšanas federācijas ģenerāls sekretāru Tomu Marksu, un arī viņš minēja, ka Jēkabpils novada Kūkas, piemēram, ir perfekta vieta augsta līmeņa kalnu divriteņu sacensību norisē, un, ja nemaldos, pēdējos divus gadus tur arī ir ticis rīkots Latvijas čempionāts šo te divriteņu maratonā, un arī minēja, ka ir plānots tur atgriezties, kas, manuprāt, tikai veicinās gan sportistu piesaisti tādām mazākām pilsētām, mazākām vietām, gan arī to mazo pilsētu iedzīvotājus, lūkot
skatoties uz riteņbraukšanu kā uz kaut ko sasniedzamu. Un varbūt mans tāds optimistiskais mērķis šim riteņbraukšanas gadam būtu, lai ik viens, kuram varbūt vēl nav mājās velosipēda, vismaz sāk domāt par tā iegādi, jo visur dzird šo te saukļus par to, cik riteņbraukšana ir dabai draudzīga, veselībai noderīga un tādai arī mentālai veselībai ļoti, ļoti nāk par labu. Jā, un vesels vēl gads būs veltīts tieši tāda velo kustībai, velo braukšanai. Jāni, lūdzu, jūsu ieteikumi kādi būtu šajā gadā, ko tad darīt? Es noteikti atbalstu, ļoti atbalstītu Enijas piedāvājumu, un es vēl varētu papildināt, kad par tām sacensībām noteikti, kad es uzskatu, kad būtu papildus jāatbalsta, jāmotivē šīs te sporta biedrības. Ja mēs sakam, ka velobraukšana ir 24. Gads, tad mēs tad atbalstītu velobraukšanas kustības biedrības galvaspilsētā reģionos. Mums ir diezgan daudz aktīvas tādas velobiedrības, veloklubi, kuriem sadarbībā ar kuriem organizēt tieši vairāk tādas izklaidējošus, izzinošus pasākumus. Varbūt tās nevienmēr būtu sacensības, bet vietējā reģionā runāt ar cilvēkiem kaut kādas, nezinu, tur bērniem vienkārši pasākumu pastāstīt pie vecākiem par to, cik riteņbraukšana ir forša, cik ērta, cik viņa veselīga, cik viņa ir zaļa un tādā veidā un iesaistīt riteņbraukšanas savienību, jo šobrīd ir sajūta, ka Latvijas riteņbraukšanas federālā sabiedrība ir ļoti aktīva, ļoti tendēta uz velo kustības popularizēšanu un attīstību Latvijā, lai tieši jaunatne, kas tā teikt ir mūsu nākotne, arvien vairāk nodarbotos ar šo te sporta veidu, gan aktīvi sportojot, gan arī varbūt vienkārši braucot uz veikalu, uz skolu, vienalga, kur ar velospēdu, kad es teiktu, ka jā, ka tās būtu tieši šīs te velo kustības, atbalstīt tās, strādāt ar viņām, palīdzēt īstenot pasākumus, kas būtu informatīvi tieši gan reģionos, gan arī pilsētās lielajās, un tas būtu tas būtiskākais, kā popularizēt šo te riteņbraukšanu. Un, protams, kad domāt par to, kā vairāk sakārtot infrastruktūru tieši pilsētu vidē, kad ir šī te problēma ar stāvvietām, kad nav kur atstāt drošu velosipēdu, kad ir problēma un arī tā pārvietošanās. Tā kā tas noteikti būtu sasaistīts, bet pirmām kārtām es teiktu, ka jā, tā ir informatīvā telpa, tie reģionālie šie te velo kustības, un tas varētu dot ļoti lielu tādu pienesumu. Un, protams, kad, kā iepriekš minēju, ceļa satiksmes noteikumu akcijas autovadītā informēšana par drošību uz ceļa un tādā veidā. Tas viss kopā noteikti tad būtu tāds. Tas bija raidījums bez robežām, kur vadīja Inga Čekša Ratniece, un šodien mēs diskutējām par velokustību un Eiropas parlamenta iecerēm saistībā šajā jomā. Raidījuma viesi bija Enija Kaņepēja un Jānis Ielejs no Skanstes velokluba. Paldies jums! Nākamais raidījums jau pēc nedēļas. Uz tikšanos!